12. janvāris un Latvijas Radio Divētrā joprojām maestro Raimonda Paula 80 stundu maratons, mūzikas maratons, un šī ir nu jau sajūta 68. stunda, cik mēs pareizi saprotu. Aivis Latvijas Radio 2 studijā, un mēs šo dienas programmu sākam nu tā pavisam neierasti. Iepriekš noteikti stāstām par viesiem, kas viesosies Latvijas Radio 2 studijā, lai nu parunātu mēs šajā gadījumā par maestro, un šodien nav nekāds izņēmums. Un es ar lielu prieku saku labdien šīs reizes viesim Latvijas Radio 2 studijā Rīgas mērs Nils Ušakovs. Labdien! Labdien, prieks jūs redzēt, ka nu, atradāt laiku atnākt pie mums uz studiju un parunāt par maestro. Paldies par šo maratonu, fantastiski. Nu, ņemiet par labu un arī no cilvēkiem, protams, laipni lūgti, bet ir tā, ka mērkungs, cik bieži jūs ikdienā sastopaties ar maestro Daļrādi? Nu, cilvēki, kas strādā pašvaldību vispār ar Daļrādi, sastopas, nu tā, ka nu kā kuru reizi. Tas nav mūsu darba, teiksim, nu, galvenais, kas ar mums notiek. Ar maestru mēs esam strādājuši kopu vēl Saeimas laikos. Viņš bija Saeimas deputāts, es toreiz vēl biju attiecīgi Saeimas deputāts. Tāpat fantastiska humora izjūta, kas viņiem ir. Nu, kas notiek Saeimā? Nu, arī kā kuru reizi viss kas notiek. Un viņa komentāri par notiekošu nu, palīdzēja saglabāt tādu nu, veselu un veselu saprātu vērojot notiekošu. Bet Rīga ir egoistiski ārkārtīgi svarīgi ar maestro sadarboties, jo mums nav neviena, izmantosim tādu, nu, es nezinu, cik tas ir korekti, bet vārdu brands. Nu, tas ir nu, stiprākais, kas ir patreiz Latvijā. Tas ir Raimonds Pauls, sākot no Japānas. Un beidzot, nu, ja tu uz Maskavu kaut kādu apsevu tev ir izdevies atvest uz koncertu un maestru, tad tev ir viss ir izdevies. Kā jūs vērtējat maestro sniegumu nu, Rīgas un Latvijas vārdu popularizēšanā pasaulē? Nu, man grūti būtu pateikt, kas, teiksim, uz šodienu būtu izdarījis vairāk nekā viņš. Godīgi sakot, mēs ar jums pirms etera runājam par to, vai maestro ir gada rīdzinieks. Jā. Bet pēc būtības piešķirt viņam gada rīdzinieku, nu, tas ir tā, nu, tas nav viņam apbalvojums. Tas būtu Rīga apbalvojums, ja mums izdodas tādu godu piešķirt viņam kā gada rīdzinieks. Tāpēc, ka Pauls ir nu, vairāk daudzas jomas nozīmē viņa vārds nekā Rīgas vārds. Viennozīmīgi. Un plus mums ir izdevies pēdējā 3 gadi bija tā fantastiska sadarbība runāt par Jāņam Krasmalu. Jā. Tas pavisam nu, cita līmenī mums ir izdevies šo pasākumu pacelt. Un tas ir tik un vienīgi pateicoties ne tikai viņa talanta, bet arī pateicoties nu, viņa izturība. Jo, nu kā, iemēra pagājušu gadu. Cik tur bija? Plus 15? Vēsa bija. Nu, bija mazliet attiecīgi sildek nekā bija, es atvainojos, decembra beigas pie mums. Un kā, nu, tur ir lietas, jā, tu esi atnācis, nu, teiksim, tur stāv cilvēki jākas un nav īpaši tur karsti. 2 stundas, 79 gadi cilvēkam. Viņš spēlē. Viss notiek Krasmalu, tur uz atklāt skatuves. Es vienkārši tas ir apbrinojami. Viņš to ir organizējis 3 gadus pēc kārtas, katru reizi skatoties, ņemot vērā, ka jāņem, nu, ir diezgan tāds, nu, striks formāts. Nu, cik tur var attiecīgi dziesmas nodziedāt, jā. Nu, jā, bet viņš katru reizi, viņam bija ārkārtīgi svarīgi neatkārtoties, lai katru reizi būtu kaut kas jauns un plus, un tas tīri fiziski. Tīri fiziski, ņemot vērā visu to specifiku, ņemot vērā arī nu, cienījumu vecumu. Nu, to var tik apbrinot. Mums ir puse no tiem cilvēkiem, kas ir 3 reizes jaunāk par viņu tik daudz neizvilkt. Nu, cerēsim jau arī, ka turpmāk maestro piedalīsies Rīgā Līgo svētku pasākumā. Nē, mēs esam gatavi, lai viņš piedalīties visos svētkos. Jā, mums nav tā, ka tikai tos, jāņos. Jā. Mums ir saraks pieteikoši tāds plāš, jā, kur mēs varētu piedāvāt. Bet, protams, jā, tas būtu tas ļoti egoistisks, bet arī tāds, nu, daudz nozīmīgs novēlējums, lai arī pēc 20 gadiem mēs Jāņus Rīgu sagaidītu kopā ar maestru koncertu. Jā. Mērkungs, nu, jums noteikti ir kāda nu, mīļākā Raimonda Paula kompozīcija. Jūs to varētu nosaukt varbūt vairākas vai būt kādas asociācijas? Man kaut kādā ar tā sanāca vēl no bērnības laikiem. Tas ir, nu, tā ir
Tā nav dziesma, tā ir melodija, instrumentāla kompozīcija, tas ir ilgais ceļš kapas. Kaut kā man tev viss tuvāk. Tas ir pateicoties televīzijai, kad spēlēts? Nu, viennozīmīgi, jā, televīzija nospēlē savu lomu, bet arī kaut kā palika, nu, arī, zinām, Amerikā, no zemapziņas līmenī, kas, nu, ja asociējas, tad pirmkārt ar šo. Raimonds Pauls un viņa dziesmas, nu, tomēr mums asociējās ar tām dziesmām, kurām droši var dziedāt līdz, un Merkungs, vai jūs varētu nodziedāt, vai kopā ar mani, vai kā? Nē, es aizcīņas pret pa maestra talantu un viņa vecumu, pret to, ko viņš visu ir izdarījis Rīgas un Latvijas labais nedziedāšu neko. Dziedāšana tas noteikti nav man stiprāka puse. Bet noteikti jums ir kāds novēlējums maestro dzimšanas dienā, vai jūs arī to varētu tagad radio ēterā pateikt? Daudz spēku, tāpēc, ka, nu, Latvija, Rīga, viņa talants ir vajadzīgs, un es visi gribētu, kā esmu jau teicis, arī pēc 20 gadiem Jāņus kopā ar Raimondu Paulu, un lai viņam viss izdodas. Jā. Bet galvenais spēks un veselība. Paldies, Merkungs, par sarunu, nu, un tad izskaņā arī klausāmies šo instrumentālo kompozīciju no kinofilmas Ilgais ceļš kāpās. Paldies. Paldies jums.